Čau visiem, mēs atradāmies veikala Kokos, Lešpašu iela 92, otrais stāvo vīriešu nodaļa. Un šodien mēs gribam parādīt tādu veselu lielu kompāniju. Gribu es uzreiz pateikt, es un manas trīs blondīnes, tāpēc, ka, nu, principā, Lainu jūs visi zināt. Un divas blondīnes šodien aizvieto Agni un Everītu aizvieto divi blondīni. Labi, ne par to, bet gribam šodien parādīt uzvalkus un kā mainas uzvalki atkarībā no tā, kā mēs mainam aksesuārus. Jo ir tā, ka vīriešu uzvalks tā ir tā lieta, ko, protams, katrs vīrietis negrib uzvalkt tikai vienu reizi. Un bieži vien vīrieši izvēlas savu kaut kādu universālu vienu uzvalku, ko viņi varēs pēc tam izmantot vairākiem pasākumiem. Un tas, protams, ir pareizi, jo, ja mēs izvēlamies tomēr labu uzvalku, viņš arī, nu, viņš nevar maksāt pavisam lēti, tomēr mēs ieguldam savus līdzekļus. Un šajā gadījumā mēs gribam jums pastāstīt, kā var iekonomēt un droši vien, kā no šī video jūs sapratīsiet, kādu labāk jums to krāsu izvēlēties, lai pēc tam aiziet uz vairākiem pasākumiem. Pieņemsim, iedomājamies, kad jums... Jūs esat līgavainis, kā variants, vai jūs esat vēdējis kāzam, vai jums ir jāiet uz vairākam kāzam. Nu, pieņemsim, es šogad iešu kā minimums uz divam kāzam. Un tad, vai katru reizi pirkt jaunu uzvalku? Nē, sieviete noteikti teiks, ka jā, bet vīrieši to nevalēsies. Bet mēs varam pamainīt aksesuārus, un no tā mainīsies pilnīgi viss kopīgs stels. Mēs paņemam trīs dažādas krāsas, klasiskas krāsas, peleks, melns, un vienkārši zils uzvalks. Mēs mainīsim uzreiz šeit ar Lainas palīdzību, mēs mainīsim aksesuārus, un jūs varēsiet ieraudzīt, kā mainas pats uzvalks. Sāksim ar zilo uzvalku. Re, kur vienkārši uzvalks, un tā viņš izskatās... Tā, tulītās mammas darbs. Tā viņš izskatās vienkārši bez nekā. Un sāksim ar to, ka mēs pieliksim klāt vienkārši tauriņu. Liekam klāt tauriņu un uzvalks uzreiz vienkārši mainīs, jo pieņemsim, ja jūs vilkat tauriņu, tas bieži vien izskatās daudz svinīgāk. Un šeit mēs arī parādīsim, protams, arī pašu kakla saiti, kā izskatīsies pati kakla saiti un kā izskatīsies tieši tauriņš. Tā, tūlītās. Rekur, zils uzvalks un tauriņš. Mūsu pirmais tels. Tā izskatās vienkārši uzvalks ar vienkārši tauriņu. Bet iedomājamies, ka mēs gribam to koptēlu padarīt vēl svinīgāku. Tad šajā gadījumā mēs liekam klāt lakatiņu. Jo bieži vien, lai padarītu tiešām to pavisam svinīgu telu, pietiekoši ar parasto lakatiņu un viss uzvalks mainīsies. Ziniet, es pamanīju tādu lietu, kad ir ļoti daudzas žaketes, ja, kuras... Kuram klāt iet, ir tīpaši itāļi to izdomāja, kuram iet klāt vienkārši kaut kāds krāsains lakatiņš. Un vīrieši un sievietes daudz vairāk pievērš uzmanību tieši tādam žaketam. Bet realitāte, taču jūs varat jebkuru savu žaketu paņemt, pielikt klāt lakatiņu un mainīt tam lakatiņam visas krāsas, no tā arī mainīsies ļoti uzvalks. Un arī sievietes pieņemsim, ja jums... Nu labi, vīrieši nemainīs uzvalku, bet sievietes droši vien kā mainīs savu klētes uz vairākiem pasākumiem. No tā jūs varat arī vienkārši paņemt un pamainīt aksesuārus un tā kā pieskanoties vairāk tam uzvalkam. Pieņemsim, šeit jūs varat pie zila uzvalka pielikt klāt bordo toņus, pielikt klāt bešīgos, pielikt klāt violētu. Tā kā viss kaut kādas variants. Nu labi, tūlītās mēs parādīsim, protams, kā zils uzvalks izskatās kopā ar kakla saiti. Turpināsim ar melnu, lai būtu bišķiņi interesantāk. Pie melnā uzvalka. Varbūt sāksim pat ar lakatiņu. Jā. Tu pakām tikmēr var sagatavot tauriņu. Tā, sāksim ar lakatiņu. Melns uzvalks. Nu, vienam tas ir diezgan tāds pazīstams darba uzvalks, otram tas ir tiešām tāds pasākumu uzvalks. Bet, kad mēs pie melna uzvalkam, pieliekam klāt lakatiņu, tad uzvalks arī paliek daudz svinīgāk. Tā, īstenībā es jums uzreiz parādīšu, kā, protams, par tiem lakatiņiem runājot, kad mēs esam pieraduši, kad mums sanāk tristurītis un mēs ieliekam tur tristurīti. Bet ļoti skaisti izskatās, kad jūs paņemat lakatiņu, izdarat šitā, un voļā jums ir ļoti interesants lakatiņš, daudz svinīgāk izskatās. Labi, šai gadījumā mēs pieliekam klāt vienkārši lakatiņu. Iedomājamies, kad mēs gribam padarīt to koptēlu daudz svinīgāku, tad mēs pieliekam klāt tauriņu.
pie melnā uzvalka vienmēr ļoti labi izskatīsies vienkārši melns tauriņš. Viņš var būt mātēts, viņš var būt glancēts, atkarībā no tā, kādu sapavus jūs izvēlaties, bet, piemēram, jums ir black tie pasākums, tad jums ir nepieciešams vienkārši melns uzvalks un melns tauriņš. Un tāda gadījuma jūs varat mierīgi iet uz jebkuru black tie pasākumu. Un rekur, kā izskatās vienkārši melns uzvalks bez lakatiņa. Pilnīgi cits uzvalks. Nu ko? Laikam paturpināsim tālāk ar tauriņiem. Nākamais uzvalks ir pelēks uzvalks. Kad mēs runājam par pelēku uzvalku, tad, piemēram, man ienāk prāta tāda doma, ka pelēks uzvalks viņš ir ļoti universāls, un tieši pelēku uzvalku jūs varat ļoti forši savilkt kopā ar tekrēklu, ar kaut kādiem sportiskākiem apaviem, ar, piemēram, saisināt daudz vairāk bikses un uzvalkt ar baltam kēdam kaut kādam tādam. Jo, ja mēs skatāmies, ja mēs sekojam visiem tendenēm, tad tas izskatās tiešām ļoti gaumīgi. Bet, ja mēs gribam pelēku uzvalku izmantot kā pelēku uzvalku, kā tādu svinīgāku tomēr uzvalku, tad šajā gadījumā mēs varam pielikt klāt ļoti krāsainas lietas, un tieši tāpēc mēs izvēlējamies sarkanos aksesuāros. Tā, nu, paskatīsimies, kā pelēks uzvalks mainīsies atkarībā no tā, ko mēs pieliekam klāt. Iedomājamies, ja, kad jums ir pasākums un jums, sievietei būs sarkana kleita. Īstenībā tad pelēks uzvalks būs tās uzvalks, pie kura jūs varēsiet piekombinēt jebkura veida aksesuārus. Pieliekam klāt sarkanu tauriņu un uzvalks pilnībā mainās. Ja mēs gribam vēl pasvītrot to visu košumu, tad ieliekam vienkārši klāt lakatiņu. Un uzvalks izskatīsies šādi. Tā, nu ko, turpinām ar kakla saitam. Šajā gadījumā paskatīties, kā izskatījās tauriņš un ar lakatiņu. Un tagad mēs uzvalku pilnīgi samainīsim. Piemēram, jūs izdomājat, kad jūs vairāk negribat tik ļoti svinīgi. Pirms tam jūs, piemēram, bijat vedējs. Un tagad, es labkam šo jau savākšu, un šo, tagad jūs būsiet vienkārši kā viesis. Un jūsu sievietei, kur ir blākos, viņai būs, pieņemsim, violeta kleita. Nu, re, kur kā mainas pats uzvalks, kad mēs samainām aksesuārus. Tikko tas bija tāds uzvalks uz pasākumu ar lakatiņu, un jūs tiešām varējat iet kādam uz kāzem, bet, piemēram, pamainot aksesuārus, jūs varat pirmkārt aiziet uz citu pasākumu, bet otrkārt zils uzvalks, viņš tāds paliek vairāk kā ikdienas uzvalks vai kā darba uzvalks. Tāpēc ļoti forši, ja pieņemsim, jums ir darbs saistīts ar jums ir darbs saistīts ar kaut ko tādu, kur ir tikšanas, kur jums dažreiz vajadzīgs uzvalks vai bieži vien vajadzīgs uzvalks, tad es iesāku izvēlēties tieši zilos toņus, jo pie viņa klāt var piekombinēt pēc tam tik dažādus aksesuārus, tik dažādas kaklasaites, kad jūs pēc tam varsiet iet ar to uz darbu. Un vai arī vienkārši pieņemsim pati žaketi izmantot un vilkt kopā ar džinsiem. Zila krāsa ir ļoti universāla, jo pieņemsim, mēs, protams, arī pārdodam atsevišķi žaketes un populārākās žaketes mūsu veikalo, un es domāju arī citos veikalos, ir tieši zilas žaketes. Bet padomājiet, kāpēc gan nepaņemt zilu uzvalku un nevilkt atsevišķi zilo žaketi vienkārši pie džinsiem? Kāpēc gan ne? Rekur, mūsu zils uzvalks. Nākamais. Melns uzvalks. Tikko viņš bija domāts vairāk black tie pasākumam, bet mēs ņemam nost lakatiņu, ņemam nost tauriņu, un liekam klāt kakla saiti. Un uzreiz pati doma visam uzvalkam pilnīgi mainās. Pie melna vienmēr ļoti labi izskatīsies visas pudra krāsas, visie zelti toņi. Tāpēc, ja pieņemsim, jums būs fantastiska zeltaina kleita sievietē, ja? un tad mierīgi pie melna uzvalka jūs varēsiet piekombinēt un piemeklēt zeltainus aksesārus un arī izskatīsies ļoti galmīgi. Jo, manuprāt, melns uzvalks ar tauriņu un melns uzvalks ar kaklasaiti, tie ir vispār divas dažādas pretējas lietas un izskatīsies pavisam savādāk. Es nespēju iedomāties, kad kāds pie vīrieti pienāks un pateiks, klausies, vai tu nebija jau tāja uzvalka? Vienkārši pamainiet aksesuārus un tu izskatīsies pavisam savādāk. Ir īpaši, ja runa iet par melnu uzvalku. Neviens nepamanīs, ja tu nopirksi jaunu melnu uzvalku. Tā kā melns uzvalks un melns uzvalks. Galvenais atrast to ideālu uzvalks, kurš sēž
perfekti tieši uz tavu augumu. Un par augumu runāt, skaties, ir pieguļošie uzvalki un ir regular fit uzvalki. Pie mums ir, protams, gan tie, gan tie. Un bieži vien ir jāpalaiko gan vienu, gan otru variantu, jo, pieņemsim, ja tev ir uzkačētas rokas, un tā tad slim fit uzvalki būs pārāk apspilēti. Tad tajā gadījumā labāk pat izvēlēties regular fit uzvalku. Tāpēc šeit nav jādomā, ka tev obligāti vajadzīgs slim fit, jo iespējams tieši regular fit uz tevi izskatīsies pilnīgi kā slim fit. Tāpēc es iesāku mērīt vairākus, bet melns uzvalks noteikti būs tā, tas ļoti universāls uzvalks, ko tu varēsi uzvalkt uz tik dažādiem pasākumiem, mainīt aksesuārus, no tā mainīsies tas tavs uzvalks, un neviens nepamanīs, ka tev ir, piemēram, viens uzvalks uz visiem pasākumiem. Vienkārši uzreiz vajag paņemt dažus aksesuārus. Voilà! Tā, nākamais uzvalks ir pelēks. Šajā gadījumā pelēks, viņš uz tas vispār koptels, viņš ir ļoti, ļoti koši, bet ja mēs negribam viņu tik ļoti koši, un tieši otrādāk, pieņemsim, mēs ejam uz pasākumu, kur būs maigie toņi, mēs negribam tik ļoti daudz pievērst savu uzmanību, ņemam nost sarkanos aksesārus, ņemam nost sarkano tauriņu, un liekam klāt gaišo kakla saiti. Gaišas kaklasaita, maigi gaišie rozi toņi pie pelēka vienmēr izskatīsies ļoti galmīgi. Kad es redzu tādu salīkumu, es nezinu, ļoti daudz sieviešu drēbes ir tāda salīkuma, ļoti daudz arī vīriešu drēbes, kur ir roze kopā ar pelēcīgu. Un tas uzvalks, viņš paliek tik ļoti maigs, un jūs tikko varētu redzēt, cik ļoti mainas pats uzvalks. Un tikpat labi pie pelēka uzvalka es atgadināšu, jā, kad var uzvalkt vienkārši tekrēklu un būs arī ļoti labi. Pagaidām mēs pamainījām tikai aksesuārus, bet realitāte padomājiet, cik daudzus vēl opcijas jūs varat izdarīt. Jūs varat uzvalkt kopā ar tik dažādiem krēkliem. Pieņemsim, pie pelēka uzvalka jūs varat uzvalkt kopā ar melno krēklu un izskatīsies ļoti interesanti. Vai, piemēram, kaut kāds krāsainos krēklus. Tāpēc es iesāku, ja jūs vēl nezināt, kāds, jūs zināt, ka jums būs pasākumi un jums ir nepieciešams uzvalks. Un ja jūs vēl nezināt, uz kādiem pasākumiem, kādu uzvalku, ko darīt, tad izvēlieties vienu no trīs klasiskajiem krāsam. Vai nu pelēks, tu arī pagaidām atpakaļ pie čaļiem, tu arī var mierīgi stāvēt. Tad jums ir jāizvēlas vienu no trim krāsam. Pelēks, melns vai nu zils. Un vienkārši kombinēt dažādos aksesuārus. No tā arī ļoti mainīsies tonis. Par pelēko, melno un zilo runājot. Vienkārši jāatbrauc un jāpalaiko gan vienu, gan otru, gan trešu, jo bieži vien, piemēram, pelēks uzvalks, viņš nevienmēr piestāv vīriešiem ar ļoti gaišiem matiem, nevienmēr piestāv, tur jādomā, jo ceja paliek dažreiz tāda blāva un vai kaut ko košāku. Tieši otrādāk, piemēram, vīriešiem gaišākiem viņiem ļoti labi piestāv zilie uzvalki. Tas pats arī ar melnu uzvalku. Katram ir savs ideāls uzvalks, un pēc tam ir vienkārši jāpadoma, ko tu vilsi apkārt tā visa. Ir izvēle no apaviem. Apavi ļoti maina koptēlu. Tālāk ir izvēle no krekliem. Paņem vestes, pieliec klāt vesti, pieliec klāt kaut kādu bigšturus, pieliec klāt tekrēklu, uzvalc kopā ar krasaino krēklu, ar balto krēklu, ar dažādiem tauriņiem. Paņem krēklu ar apročpogam. Un tiešām, tev būs tik ļoti dažādi terpi. Un līdz ar to tas sanāk, kad tu, principā, iekonomēji naudu. Un tajā brīdī padomā par sievieti, kurai uz katru pasākumu vajag jauno kleitu. Un tev ir viens uzvalks, un jāpadomā tikai par dažādiem aksesuāriem, un viss būs ideāli. Tāpēc gaidam tevi ciemos, Lešplaša iela 92. Visus šos uzvalkus un arī visus citus uzvalkus tu vari apskatīties mūsu mājaslapā www.kakashop.eu. Tur ir visas cenas un visi izmēri. Starp citu izmēri mums ir no 42 līdz 68. Ir saīsināti modeļi, ir klasiski, ir pagarināti. Un pirmais stāvā ir ļoti liela sieviešu nodēļa. Tur ir tik daudz sieviešu preces, pārastas plusais, grūtnieču preces, tā kā viss kaut kas. Bet jūs, dargi vīrieši, mēs gaidām ciemos, šeit ir liela stāvvieta, garšīga kafija un zinoši konsultanti. Jums nevajadzēs domāt un atcerēties par to, kā sasiet kaklā saiti, kā uzvilkt tauriņu. Mēs noteikti visu palīdzēsim un izdarīsim tā, kad jūs pavadīsiet laiku
tiešām perfekti šajā veikalā. Šodien paldies mums par uzmanību un kā parasti. Čau!